Nevis simti, bet daudzi tūkstoši kāpuri masveidā ir apsēduši šo piemājas dārzu Valmērā, noēdot pilnībā visas lapas. Tādā veidā kāpuri vien atstājuši milzīgu tīklu. Man nesatrauc tos, jā, tie kāpuri, jo te ir katrā tai kūniņai bez sava gala kāpuri tādi zaļi, jā. Ja? Un viņš jau ne tikai te, viņš jau būs dārzā uz salātiem un uz gurķiem, visur viņš būs, jā, ja? Un infekcija ievažāta. Eksperti gan saka, šie parazīti neuzklūp dārziņiem. Taču, kad ķekari ar kāpuriem no smaguma krīt zemē no kokiem, kāpuri iekuro jau plašākas teritorijas, arī žogus, sētas. Kāpuru uzbrukumam padevušies dažādi koki, ne tikai dārzos, bet arī pilsētu parkos. Nekādu ķīmiju nevar lietot divu iemeslu dēļ. Pirmā kārtām jau nu, teiksim, augļi ir aizmutušies, un otram kārtām šie kukaiņi principā tūlīt pazudīs savu ļauno darbu ir izdarījuši. Savukārt šī dārza saimniece sev jau sagatavojusi domai, plūmes šovasar nāksies pirkt tirgū. Ja stieps roku pretī savam augļu kokam, visu, ko var dabūt, ir kāpuru lietus. Nu, reku plūmīt arī, reku viss apakš sākās, iet viss pilns augšā. Viņš jau tin visu kopā. Nekādas šausmas ar kokiem nenotiks, viņi izdzīvos. Ja viņi ir ļoti daudz, augļi varbūt mazāki, raža varbūt nedaudz ietekmēta, bet āboli nebūs tā kā tautā saka tārpaini, bet nu, tā tie nav tārpūki, tie visi kāpuri, kas tur veido. Kāpuru savu attīstību sāk aprīļa beigās un tā turpinās līdz jūnija vidum. Pētnieks saka, ka vienīgais variants ir kā cīnīties, rudenī, kad nokrīt lapas, uzreiz tās salasīt un sadedzināt, lai kāpuri nevarētu pārzemot. Emīls Višķers, Envats Mosakovskis, RTV.